Latch places. Sastais dziedājums. Pirmā daļa. Šis ir LibriVox ieraksts. Visi LibriVox ieraksti ir brīvi no autortiesībām. Lai uzzinātu vairāk vai piedalītos, lūdzu apmeklējiet LibriVox.org. Latch places. Sarakstījis Andrejs Pumpurs. Sastais dziedājums. Pirmā daļa. Līgo svētki līgas nakts. Virsaišu sapulce. Latch places ar biedriem sapulcē. Kāzas, karš ar bruņiniekiem, lačplēses lielvārdē, Kangars un Dīterihs kā nodevēji, lačplēsa nāve, beigas. Pārgads kārtu līgo nāca savus bērnus apraudzīt, tad pa visām Latviju ārēm līgo līgo skanēja. Pogāja mīļi lakstīgala visos upju līcīšos, līgo svētki līgo nakte bija atkal nākusi. Zilā kalna kalna galā, dega gaišas ugunis, līga soņi ragus pūt, svētkos sauca tautiešus. Un tie nāca jauni veci, lieli mazi bariem vien, tēvi nesa medu alu, mātes sierus plāceņus, jaunas meitas, jauni puiši, zāles puķu vainagus. Līgas naktī visi kopā pušķojās un priecājās, ēda dzēra, dejas veda, līgo dievam ziedoja. Līgu soņi tautas veda klāt pie dievu altāra, izlēja tur medus kausus, dārgas zāles dedzināja. Un, kad liesmas dūmu smarža pacēlās no altāra, dziedāja tie visi kopā slavas dziesmas lūkšanas. Mēs tev redzam mīlestībā, līgo, līgo, labu draugu sadarībā, līgo. Svēti mūsu saimniecību, līgo, līgo, pildi klētis, pildi bļodes, līgo. Ņemi savu sirmo zirgu, līgo, līgo, apjai mūsu miežu laukus, līgo. Izmin smilgas lāču auzas, līgo, līgo, lai aug mūsu tīri mieži, līgo. Mūsu pļavām zāli dodi, līgo, līgo, lai aug mūsu tīri mieži, līgo. Mūsu pļavām zāli dodi, līgo, līgo, mūsu telēm smalku sienu, līgo. Mūsu telēm smalku sienu, līgo, līgo, tīras auzas kumeļiemi, līgo. Kaisi puķi skaisi ziedus, līgo, līgo, mūsu kalnos ielejās, līgo. Laipin visas ciemu meitas, līgo, līgo, raibus puķu vainadziņus, līgo. Atved mūsu tautu dēliem, līgo, līgo, dēļas krietnas līga viņas, līgo. Piešķir mūsu tautu meitām, līgo, līgo, dišus miežu arājiņus, līgo. Nāci ciemā, nāci sētā, līgo, līgo, savu bērnu apraudzīti, līgo. Lai bēg skauģi, lai bēg burvi, līgo, līgo, lai mēs tevi mīlējami, līgo, līgo, lai mēs tevi pieminami, līgo. Kamēr dziesmu pilnas skaņas mežos lejās aizlaidās, parādījās svētā birzē apaš kupliem ozoliem, aizgājušo tēvu ēnas, tautas sargu dvēseles. Vaideloši līgu soņi redzējušos varoņus, godbīgi sektām galvām viņiem garām staigāja. Tagad tautu pamācīja vaideloši vecākais, vienprātībā sadarībā visiem kopā turēties, visās kaitēs gadījumos saviem brāļiem palīdzēt. Un drīz visi veci jauni, mīļi rokās sadevās, visi solījās no jauna palikt labā draudzībā. Kuram bija kāds zināms naidnieks, tas pie viņa nosteidzās. Roku dodams mīļi lūdza atkal mieru saderēt. Un pie zilā kalna birzēm dieva vaiga tuvumā, svētīta no tēvu gariem, visa tauta apmetās. Zaļā zālē sēdēdami pulkos baros pulciņos, mājas tēvi mājas mātes izdalīja dāvanas. Pilnas kannas kausi ragi pielieti ar miestiņu, ceļoja pa rindu rindām krietnu smalkus sniegdami. Plāciņus un mīkstus sierus deva līdz ko uzkosties. Ēdot dzerot sarunājās, daudzas lietas apsprieda. Vīri savus darba biedrus šeit un kopā atrada, sievas savas tautu māsas, kuras tāli dzīvoja. Arī sirmgalvi vēl dažus, ņipru svečus satika, kuri tiem priekš ilgiem gadiem bija biedri jaunībā. Bet par visiem jaunā audze līgas naktī priecājās, puiši pulkos kaislām jūtām dziedāja par mīlību, meitas koros atbildēja, mīlību tiem liekdamas. Tomēr katra gan pie sevis klusumā tā vēlējās, kaut jau jaukais brītiņš nāktu, mīļāko, kad apkamptu. Tālāk puišas piedās meitas baru tūmā,
kamēr dīzi katrs savu izredzēto saķēra, un ar viņām roku rokās rindu dejas uzveda. Uz kalnā tur birzes malā apakšsvēta ozola, sapulcējās vaideloši visi tautas virsājuši, pārsprieda par mieru karu, zīlēja par likteni. Viņu pulkā vecais burtnieks atradās un aizkrauklis, vēlāk arī vecais lielvārds svētā birzē ieradās. Nopietni bija viņu ģīmji, nopietni tie runāja. Runu birkas birzē lasot, grūtas zīmes rādīja. Sevišķi bija vecais lielvārds, šoreiz dziļi noskumis. Kad bija savus vecos biedrus sirsnīgi tas apsveicis, nostājās tas viņu pulkā, uz tiem šādi runāja. Birsaiši ap zilo kalnu, jūs to postu nezināt. Kurš šai pašā laikā draudē mūsu tautu samaitāt? Zināt, ka pie rīdziņa grīvas Daugavu malā apmetās, sveši ļaudis, kuriem līvi atļāvuši tirgoties. Vēlāk viņiem piebiedrojās dzelzu bruņu nesēji, kuri katru pavasaru pulkiem šeit atnāca. Tagad viņi rīdziņa grīvā būvējuši cietoksni, Ikšķilē un Salas pilī mūra pilis cēluši, un no turieniskā zvēri glūn uz laupījumu vien. Tie pa priekš it kā lapsas viltīgi mēdz pieglausties, bet pēc tam, kā nikni vilki aprī visu kārīgi. Līdz šim viņi līvu zemi gluži postā likuši, viņu ciemus dedzinājuši, viņu mantas laupījuši, nokāvuši vīrus sievas, kuri pretim turējās, citus atkal piespieduši pieņemt svešu ticību. Bet vispārais viņu nolūks ir šo zemi iekarot, un šīs zemes tautas visas sev par vergiem padarīt, un tad visu Baltijas zemi savā starpā izdalīt. Tādēļ arī kādā dienā mani ļaudi svēstīja, ka pulks svešu karavīru atjājot uz lielvārdi. Ātrumāts spējams bija, liku ļaudis apbruņot, un ar viņiem tad aiz vārtiem svešiem priekšā nostājos. Uzrunāja tos it īsi, prasīdams, ko vēlējas. Tad es pulka atdalījās, drīz kāds plecīgs bruņinieks. Teica Daņēlu viņu saucot, sūtīts tas no bīskapa, ieņemt savu nomas vietu, veco pili lielvārdi. Ja ar labu es to vēlot, tad šis manim atļaujot, dzīvot savā vecā mājā, it kā viņa babuļnieks, jaunu mūra pili būšot, viņš priekš sevim uztaisīt. Iemītniekiem manos ciemos nodošanas uzlikšot, ņemšot tas no saimniecības sevim daļu desmito, un priekš saviem baznīcas tēviem podu visas labības, pots no katra mājas arkla viņiem būšot jāskaita. Zināms, ka es atraidīju bargi tādu bezkauņu. Par to tika nopostīta manu tēvu vecā pils, ļaudis kauti vaņģos ņemti, visas mantas laupītas. Pats ar kādu mazumiņu karotāju izglābos. Aizgāju uz Gaujas krastiem, Tabrels mani uzņēma. Viņa stiprā pilī nāca, daži latvi virsējuši, salasīja karotājus, pilēja vaļņus apmeta. Un no šajienes tie kopā līdz ar līviem gribēja, svešo varē pretim stāties, bruņiniekus apkarot. Bet caur Danielu ziņas Rīgas bīskaps dabūja, lielu bruņinieku pulku tas uz Gauju sūtīja. Viņa pulkā arī radās kaupa pats no Turaidas. Tas par postu visai zemē bija licis kristīties, un ar zemes ienaidniekiem slēdzis cietu draudzību. Tagad viņš ar bruņiniekiem Gaujas pili apsēda, Dabrelu un citu sāka drauga prātā skubināt, lai šie savus tēvu dievus atstājot kā maldīgus. Romas lielais pāvests esot, sūtīs savu vietnieku, kurš par šiem kā bērniem būšot valdīt Rīgas pilsētā, ja šie labā prātā gribot padoties un paklausīt. Kad no vaļņa virsēts rūsiņš gribēja tam atbildēt, un kā ierasts godprātīgi noņēma savu cepuri, tad kāds bruņinieks izstopa, smagu bultu izšāva, kura neapsakto galvu rūsiņam ar aizķēra. Nāvīgi no būtas trāpīts virsēts zemē pakrita. Par šo neģēlīgo darbu visi ļoti sašuta, un es pilis vaļņiem laukā bruņiniekiem uzbruka. Sakāva tos līdz pat naktē, piespieda uz bēgšanu. Tomēr viņiem jauni pulki drīzi nāca palīgā. Tautieši tad atkal pilī visi devās atpakaļ. Šenu bija asas cīņas daudzi dienu nedēļu, kamēr visa stautā pile rokās krita pārspēkam. Pilis karotāji ļoti cīnījās kā varoņi, kamēr beidzot gandrīz visi vaļņos nāvi atrada. Ar šīs pilis ieņemšanu Latviju zeme vaļā stāv.
Dzird jau lielus kara pulkus, bīskaps atkal rīkojot. Virsaiši, es jums šo vēsti tagad nesu bēdīgu. Bet ja divu prāts būs licis, gals var veikties laimīgi. Vēl ir Latviju plašās ārēs daudz to šķēpu kalēju. Vēl ir simtu simtiem rokas, zobenus, kas vicina. Pūšat tauras, sitat bungas, saucat karā tautiešus. Un šai dienā visa tauta, kā viens vīrs būs gatava, mirt vai savu brīvestību aizstāvēt līdz pēdīgam. Kamēr virsaiši šo vēsti, sasutuši klausījās, apkārtnē pa visām lejām līgošana apklusa. Bet tad simtas balsis sauca. Lāčplēss, lūk, kur lāčplēss nāk! Un pēc kāda īsa laika, pavadīts no gavilēm, lāčplēss līdz ar saviem biedriem svētā birzē iegāja. Lāčplēss savu veco tēvu apkāmpēt sirsnīgi, tāpat savus abus tēvus laimdot ar spīdalu. Koknesis arī sveicināja pazīstamus virsaišus. Tagad visi sapulcētie bēdas rūpes aizmirsa, kamēr lāčplēss viņiem tuvu, tikmēr briesmas tālumā. Sevišķi bija vecie tēvi daudz no prieka aizgrābti, kad tie atkal savus bērnus redzēja sveikus veselus. Lāčplēss no ar biedriem ņēma dalību pie sapulces, noklausījās visus stāstus notikumus Baltijā. Sirds tam dziļas sāpes juta, acīs dusmas zvēroja, kad starp citiem arī viņam stāstīja par lielvārdi. Baideloši sludināja svētkus esam pabeigtus, novēlēja visu tautu dievu stiprā glābšanā, skubināja tautu dēlus palikt labā cerībā un, ja vajadzīgs priekš tautas, nodot mantu dzīvību. Visi tagad apdomīgi savās mājās aizgāja, visi zināja, ka drīzi viņu rokām vajadzēs sirsnīgi šai krūtā laikā tēva zemi aizstāvēt. Bet jau sauli uzlēkdama atrada tur pakalnā, virsaišus vēl kopā sēžot, tautas lietas apspriežot. Vienprātīgi viņi lēma karu vest ar svešniekiem, iznīcināt tos pavisam vai iz zemes izraidīt. To uz šķēpiem stāvēdami viņi svēti solījās. Vadoni priekš kara pulkiem, lāčplēsi tie vēlēja, un par palīgiem tam klātu tālvaldi ar koknesi. Tad vēl reizi solījušies pastāvīgu draudzību, virsaiši no zilā kalna pēdīgi ar izšķīrās. Lielvārds lāčplēss koknesis tālvalds, aizkrauklis un spīdala. Pavadīja visi līdzi, burtnieku ar laimdotu. Jaunie pāri burtnieku pilī, kāzas svinēt gribēja. Viņu tēvi vaideloši, tos jau tagad svētīja. Kādēļ mans vainadziņš šķībi stāv galviņā, kā tas šķībi nestāvēs, pilns, kad tautu valodām? Vainadziņu valkādama par laimiņu nebēdāja, kad noņēma vainadziņu lūdzu laimas raudādam. Tā es tautieti niedru klēti sudrabiņa vadzīšiem, lai tur kari mūs māsiņa savu zīļu vainadziņu. Tilti rībi tautas jāji, nejāj mani bāliliņi, kad jās mani bāliliņi, zvadzēs vara zobeniņi. Redz, kur stauti karavīri, mani balti bāliliņi, ar zobenu vārtu svēra stāvu dīda kumeliņi. Tā dziedāja panāksnieki, precinieku gaidīdam, precinieki burtnieki pilī ar pie vārtiem saļāja. Lāčplēss koknes ar daudz citiem pavadoņiem ieradās. Tie pēc veca ieraduma gluži sveši izlikās. Prasīja pēc mājas vietas sev un saviem kumeļiem. Sētā atkal kāzu ļaudis viņus visādi tirdīja. Prasīja no kādas tautas un uz kurien iedami. Vai šos arī droši varot labā mājā paciemot? Kamēr vecais burtnieks nāca, pats tos iekšā ielaida. Istabā bija galdi klāti, pielikti ar ēdieniem. Pašā vidū divi krēsli izpušķoti stāvēju. Uz šiem krēsliem precinieki abi divi nosēdās. Vēlējās, lai viņiem rādot visu skaistās jaunavas. Kāzinieki tagad viņiem šādas tādas pieveda, bet tie visas atraidīja, prasīja pēc labākām. Kamēr beidzot priekšā nāca, laimdota ar spīdalu. Tās bija graznās rotās ģērtas, galvās kroņi uzlikti, izrakstīti dārgām zīlēm, apkalti ar vizuļiem. Precinieki augšām cēlās, teica, šīs tās īstajās. Sēdināja viņas krēslos, paši līdzās nostājās. Tagad viņi vaicāt sāka, vai šos kroņus pārdošot. Būšot šie ar dārgu naudu, dārgu preci aizmaksāt. Pašas jaunās klusa cieta, kāzinieki runāja.
Teica, ne ar pūru zelta, nevarot tos aizmaksāt, ne ar varu, ne ar karu, tikt pie viņu vizuļiem. Tomēr pēc nobām pusēm labprātīgi salīga, un kad šie bija solījušies sargāt tās un lutināt, arī pašas valkātājas preciniekiem vēlēja. Tagad nāca vaidiloši, abus pārus laulāja, salika tiem rokas kopā, laimai viņus dēvēja, apsēja ar ozolu lapām sapītām ar vītenēm. Pie tam viņi šādus vārdus svētītami runāja. Tā kā slaida vītenīte vijas apkārt ozolu, tā lai vijas līka viņa apkārt savu arāju. Jaunie vīri izplatīja tagad kāzu dāvanas, līgavas tiem savus kroņus atdeva ar asarām. Un šie viņām galvā lika dārgas samta cepures, apšūtas ar cauņu ātām, izrotātas sudrabā. Jaunās tad aiz galda veda, un tām blakus nosēdās. Nu tik sākās kāzu dzīres, vairāk dienu naksniņu pavadītas kūru dziesmām, daudzām dejām uzvestām. Tomēr vecais burtnieks beidza, kāzu dzīres agrāki, nekā citkārt ierasts bija, miers, kad zemē valdīja. Jaunie pāri nedabūja ilgi kopā priecāties, un pēc kāzām klusā mājā baudīt jauno laimību. Liktens, nenovēršams liktens, jaunos vīrus piespieda, atrauties no mīļām krūtīm, doties atkal klajumā. Tur, kur šķēpus bruņus laužot, kājas samirkst asinīs. Burtnieks lika kara tauris, pūst pa visiem pakalniem, lika visos kalnu galos naktī uzkurt ugunis. Citi virsaiši to redzot arī tāpat darīja. Tā bija zīme, ka uz karu jāpulcējas tautiešiem. Un pa visiem ciemiem mājām visā plašā Latvijā tautu dēli bāliliņi visi karā rīkojās. Zobenus un šķēpus tvēra, apsedloja kumeļus. Māsas jaunas līgaviņas pušķoja tiem cepures. Raudādamas, dziedādamas pavadīja karēvjus. Drīz pa visiem ceļiem jūtēm jāies tauti karēvji. Salasījās baros pulkos, naktī birzēs gulēja. Kamēr otrā trešā dienā pulces vietā notika. Lāčplēss līdz ar citiem vadiem. Pulces vietā ieradās. Kara pulki viņu sveica, līkop, līkop, saugdami. Burtnieks Lielvārds, abi vecie, pavadīja karēvis. Viņi gribēja līdz beigām palikt kara tuvumā. Arī abas jaunās sievas, laimdota ar spīdalu, negribēja mājās palikt, gāja līdzi karēvjiem. Sestā dziedājuma pirmās daļas beigas.